Sveiki! Es esmu atbraukusi uz pozitīvu summu ar Sofiju, kura pārģēbjās, bet es nevaru jums. Kaut arī ne, viņa saģēbās. Mēs esam salds grības pludmalē. Un es dabūju savu caurlaidi plus savu wristbandu. Un, jā, man cepura virsa, tāpēc, ka ir ķipa karsti. Bet es aizmu su pelkastīm, savu viņa spēlēt, es sēdēšu pludmalē un pārdzīvošu par to. Un es izlēmu, ka es tomēr vlogošu, ja man bija doma sākumā, ai, ko es tur vlogošu, ko es čakrēšu cilvēkiem dzīves apkārt. Bet Sofija sāka vlogu un es padomāju, kas es esmu pa terakstīts. Vlogeri. Jā, jūs redzat. Vlogeri, ja es nevlogoju. Un man nav neesmu, ko Sofija dienu. Viņa fočē savas kājas. Es zinu tās bildes, kur cilvēks tā kā fočē savas kājas, un tad tev jāmin, vai tas ir sārbildes, vai tas ir kājas? Nē, tu man esi vienkārši stilīgas tatuējums. Laik, pierakstoties pie manis, es jums līmēšu tatuējums. Statuēlo. Un man virsū ir vienkārši tāda kā melna kleitiņa uz lencītēm, diezgan īsti, tāpēc, ka es gribēju kaut ko, kas ir brīvs un nepiespies, tad man ir šāda cepra, kurs var piesiet klāt. Es izlasīju savu pīti, es domāju, ka labi, lai plēts pasauļojās. Bet pa lielam, šis būs interesants trīs dienas. Mana main kompānija atbrauks tikai ap 4, tagad ir cik? Tagad ir, nezinu, 2 atbraukom. Un Sofija joprojām fočējās. Es varu tie domāties, cik nekaunīgi viņi ir vienkārši vloga laikā, vienkārši fočējās. Bet, ja jūs gribēsiet noskatīties vēl kaut ko par mani, tad es būšu arī viņas vlogā. Ja viņa izlems tomēr publicēt, jo viņa tagad ir ļoti nenopietna. Un jā, viņa iespeldēties, jūs redzēsiet, kā viņa peld. Jūs redzēsiet, kā es iekāpju. Svarīgākais moments pozitīvs, tā kā Sofija peldās, jā, tā kā. Vienkārši nosaukums pozitīvs, jeb kā Sofija gāja peldēt pludmalē. Un jā, tad jau, cerams, es nefilmēšu muļķības, viņa būs interesanti skatīties. Tev vispār var redzēt uz manas cepures? Jā, bišķi. Tātad, mēs nosauļojāmies, es jūtos neramāk pārkarstus, bet mēs iegājām ūdenī nedaudz atsvaidzināties. Un tagad mēs brauksim, iesim pakaļ mašīnai, jo man tur palika lietas, man vajag telšu tī uztaisīt. Tāpēc, patīk, ka tu konstantu maini savas outfitas. Jā, jūs redzēsiet, ka es... Pats ir šitā paša telts. Tēl, es palikšu šajā teltī. Bet es apfilmēšu vēlāk, kas tur notiek apkārt jums. Lai jums nav tāds, what the fuck, Emilija, kas nav. Mēs atgriezāmies pilsētā un ir jau nezinu, cik vēls vakarā. Es nezinu, vai es dzirdēt manu vlogu, bet... Atbrauc mājās, es izgulējos, sapratu, ka esmu nenormāli nodegusi.
Un es izlēmu jums pastāstīt nedaudz, kā man pagāja pozitīvusā, jo es nevlogoju tik daudz, lai, tā kā, es esmu pēc, jo mēr, kad es esmu kaut kādā pasākumā, un kad es esmu apkārt cilvēkiem, kas tā kā tiešām ir genuine, nenormāli, nice, es tikai no sirds, es, man visticamāk nevajag liekt to vārdu angliski, bet, kad tiešām ir cilvēki apkārt, kas ir tik mīloši un atvērti, un es nevaru vienkārši, tas bija ļoti interesanti, tāpēc, ka es biju pozitīvs, es, pirmo reizi šādā veidā, kā mēdī, kā es redzat, man ir rakstīts mēdī, tāpēc, ka es dabūju akreditāciju, tas nozīmē to, ka es tiku uz pozitīvusu kā blogeris, kas ir nenormāli awesome, un es nevaru būt pateicīgāk par to. Es atniekšu to, ka man bija augstas cerības par pozitīvusu, bet ja jūs šaubaties, es noteikti jums iesaku īstenībā aizbraukt uz maz vienreiz, lai pārliecinātos par to, vai tiešām tas ir jums vai nē. Lieta ir tāda, ka ja jūs gaļat teltīs, es to gribēju pastāstīt jau esot telšu pilsētiņa, bet es padomāju, ka es negribu traucēt citiem cilvēkiem gulēt, ka jūs varat gulēt normāli tikai no naktī, kad nokrītās temperatūra, līdz kaut kur 8-7 rītām. Tāpēc, ka 8-7 no rīta sāk ļoti strauji uzkarst, un mēs visi zinām, kā teltīs uzkarst gaiss. Un jūs nevarat gulēt, jūs reāli nevarat gulēt ne pa dienu, jūs nevarat gulēt tikai no rīta, visi ceļās reāli ap 7-8 parasti, un bija tā, ka mēs loģiski palikām līdz rītam, un tad mums sanāca gulēt 3-4 stundas. Kā arī tajā karstumā, es ļoti maz, tā kā, es gandrīz nedzēru alkoholu, tāpēc, ka es esmu, man karstums un alkohols pats pa sevi, un es neuzskatu to, ka lai tev būtu jauta, tev vajag piedzerties, man šķiet, ka alkohols, es viņu vairāk kā garšoju, nekā lai ir mērķi, lai kaut kā uzlabotu savu laiku. Man ir X faktoru uzlīmīti, un arī šis ir Jāgera briedis. Tas nav man tīnām un to tvēmi. Kaut nebūtu sliktam, bet nu, jau ka uztaisīšu kādu jaunu tetovējumu. Bet es vienkārši gribēju pateikt to, ka šī bija ļoti interesanta pieredze, un paralēli pozitīvs, un man notiek daudz lietas manā privātajā dzīvē, tāpēc, tā kā, ne paši labākās lietas. Tāpēc man bija patīkami aizbraukt kaut kur un piedzīvot tādu kā atpūtu no visa tā, kas notiek manā dzīvē, un vienkārši piedzīvot cilvēcisko cieņu un mīlestību un apkārtesošajiem. Pat no cilvēkiem, kurus es nekad nebija satikusi, un es gribu pateikties uzreiz visiem tiem cilvēkiem, kas nebaidies pie manas pienākt un kas no man nobildējās, jūs esat vislabākie. Es nebiju gaidījusi, ka tik daudz pie manas pienākas nobildēties un sabučoties un uzasīt selfiju un parunāt un paprastīt, kā es jūtos un kā man iet, un pateikt, ka jūs mīlat manas video, kaut arī es zinu, ka pēdējā laikā tie nav paši tie labākie. Un es gribu atgriezties ar tādu kā, nezinu, es nezinu, vienkārši es gribu atgriezties, like, būt vairāk, būt šeit, būt ar jums, un dalīties ar domām un emocijām. Es cenšos tagad sakārtot pa plauktiņiem to, kas ir noticis manā, kā es saku, jau 5. privātajā dzīvē, un es to teiktu, to izdarīšu, bet pagaidām pozitīvs bija nenormāli awesome. Nopietni, es nebija gaidījusi tādu, es neesmu īsti koncerta cilvēks, es negāju, man ir pēc, wow, es iešu uz visiem koncertiem un dziedāšu visu dziesmu, tāpēc, ka mūzikas man patīk, tur netika pārstāvēt pa lielam, izņemot Gačo bija, es raudēju Gačo koncertā. Bet jā, es atvainojos par to, ka šis vlogs sanāca tāds neīsti vlodzīgs, bet neko darīt, neaizmirstiet piesakot mani Instagramā, @sudrabakāja, ja jūs gribat redzēt attēlus, es uztaisīju highlight mapīti, tā kā, kad jūs iet manā profilā, tur ir lejā tāda kā riņķīša, un tur ir riņķīts, kuram ir rakstīts pozitīvus, un tur ir visi attēli un video no festivāla, kā man gāja, jūs varat noteikti noskatīties, un man nenormāls sāpes ķermenis, esmu tik nodegusi, tāpēc es domāju, ka šodien, kas ir pirmdiena, vienkārši gulēšu un mēģināšu izdzīvot šodien, bet
Paldies, ka noskatieties šo mazo dīvaino vlogu un tiksimies jau nākamajā video. Un jā, man ir negi. Man jau uzdesim negi.